valsts pienākumus sociālajā aizsardzībā, nepilda bērnu tiesību aizsardzības konvencijas pamatprasību, nepieļaut nežēlīgu, nevīžīgu vai nolaidīgu izturēšanos pret bērniem. Esmu bijis ģimenē, kurā izaudzināti 10 bērni, bet māte ar 28 gadu darba stāžu saņem 94 eiro mēnesī. Kaut viņas bērni ik mēnesi nodokļos budžetu papildina par 5000 eiro, gadā 60 000, bet 2,5 miljoni iemaksā visā darba mūžā. 10 bērnu tēvs, kurš strādājis uz zvejas kuģa par radistu, ir nopelnījis pensiju tikai 92 eiro mēnesī, jo reģistrēts uz nepareizā kuģa, kur maksāja ziemeļu piemaksu. Tad viņš iegādājās pat māju. Tagad 10 bērnu tēva ēdienkarte augstos svētkos ir kāpostu zupa pirmajā, sautēti kāposti otrajā un saldajā kāpostu pīrādziņš. Bet par īpašuma nodokļa parādu draud izlikšanu uz ielas ar visiem bērniem un mazbērniem. No dzīvokļiem ir izlikta lielākā daļa iepriekšējās paudzes daudz bērnu vecāku. Tiekoties ar ģimenēm, pats savām acīm esmu redzējis Rīgas namo apsaimniekotāju prasību tiesai. Prasībā iekļauti visi daudz bērnu ģimeņu bērni, kuri savus parādus sākuši krāt jau 5-6 gadu vecumā un sasniedzot pilngadību ir rūdīti parādu vergi. Tikai neliela lielo ģimeņu daļa ir paglābusies no dzīvokļa zaudēšanas, jo laikus piespiedusi bērnus doties trimdā, lai ar tur nopelnīto tēvzemē glābtu ģimeni no izlikšanas uz ielas. Gandrīz no katras lielās ģimenes kāds ir trimdā, tādēļ kreditoru alkatības un nepiekāpības atbildību prasa tikai no ģimenes, bet valsts vara nav pakustinājusi ne pirkstiņu, lai atgādinātu par banku puses atbildību. Valsts varai nospiedusi uz ceļiem un ieminusi dubļos tos, kuri uzaudzinājuši Latvijas nākotni budžeta pildītājus. Es vēršos pie mintiņa dalībniekiem ar aicinājumu prezidentam izsludināt visu parādu amnestiju visiem daudzbērnu ģimeņu locekļiem, tad būs iespēja atgriezties dzimtenē no trimdas tūkstošiem bez vainas vainīgajiem, kuri tēvzemē vairos tās slavu un bagātību. Partijām nebūs jāmāja ne ar pirkstu, ne plaukstu, ne ar abām rokām, lai trimdā izraidīti atgriežās. Rezultāts būs un amnestija atgriezīs daudzus. Atkal būs nodokļu maksātāji paši savas zemes budžetam un mūsu pensijām. Esam par to? Jā! Paceļam rokas! Jā! Paldies! Es ne tikai prasu, man ir arī recepte, kā glābt valsti no iznīcības un kur ņemt naudu ģimeņu vajadzībām un demogrāfijas uzplaukumam. Jāievieš 10% demogrāfiskais nodoklis visiem ienākumiem, ja ģimenē nav bērnu. Piedzimst pirmais bērns, nodokli samazina par 50%. Piedzimst otrais bērns, ģimenei pārtrauc maksāt demogrāfisko nodokli. Piedzimst to trešajam bērnam, ģimene saņem visu iemaksāto nodokļu naudu atpakaļ, un tas nav baņķieru izgudrotais, bezjēdzīgais, nedrošais, svešās ekonomikās viegli zaudējamais, abstraktais pensiju līmenis. Dzimstot katram nākošajam bērnam, ģimene saņem no demogrāfijas fonda naudu cilvēka cienīgas dzīves nodrošināšanai vecākiem. Sadaram, ka tad paaudzes laikā piedzims pietiekoši daudz strādājošo un nauda būs pensijām. Garantēju, ka tādai paaudzei pensijā nebūs jāiet 10 gadus pēc miršanas. Paldies! Paldies. Tālāk vārds Rēzeknes novada pensionāru pārstāvē Jevgenijai Klimonei.
Labdien! Mēs pensionāru pārstāvi esam ieradušies no Rēzeknes novada, lai pateiktos par mūsu pielikumu pensijām. Un ceram, ka nākotnē kaut kad mēs sagaidīsim arī tādu pašu pielikumu kā deputātiem. Un tagad es pavisam īsi gribētu pasniegt dāvanu labklājības ministram Rēra kungam. Un tad mēs vēl gribam tiešām ieteikt ļoti vērtīgus padomus mūsu valdībai, mūsu saimai, kā attīstīt mūsu laukus. Varbūt patiešām mums Latgalē ir arī izcilas saimniecības un varētu pārņemt kādreizējo senās Ķīnas pieredzi, kur valdības vīri devās stažēties lauku uz laukiem, uz vājām saimniecībām, lai tur gūtu atziņas un celtu savu ekonomiku. Tad aicinām tos, kas te mūs dzird un varbūt kas nedzird. Teiksim, saimniecība lūzumi, tepat mums ir vadītāja. Lūdzu sūtiet vadošie vīri, savus vīrus un vadošās sievas stažēties šeit pie mūsu zemniekiem. Un varbūt tiešām mēs dzīvosim bagātā Latvijā. Paldies! Paldies! Tālāk vārds mūsu sadarbības partneriem no pretnabadzības tīkla Laila Balgas kundze. Lūdzu! Es ierakstīju, jā. Paldies par iespēju uzstāties jūsu sanāksmē. No viņiem mēs dabūsim. Šorīt no rīta pirmo darbiņu, ko es izdarīju, es atšķīru. Pie pašu mikrofonu. Sestdienas dienas žurnālu un izlasīju interviju ar mūsu ievērojumā jaunā Rīgas teātra aktieru Vili Daudziņu. Un viņš teica, mēs piebeidzamies. Un es uzreiz tajā brīdī domāju, vai mūs nepiebeidz? Vai mūs šodien nepiebeidz materiāli, finansiāli un psiholoģiski? Mūsu organizācija, Latvijas pretnabadzības tīkls, un mēs visi kopā ar jums esam Eiropas Savienībā. Mēs cīnāmies par to, lai valsts būtu bagātāka, bet Latvija ir trešā nabadzīgākā valsts Eiropas Savienībā. Un mani personīgi uztrauc, cik nenormāli daudz līdzekļu tiek ieguldīts gan mūsu valstī, gan Eiropas līmenī bruņošanās. Bruņošanās naudai. Tāpēc es šodien esmu atnākusi, lai mūsu organizācijas vārdā pateiktu jums, ka ir jāpieprotokolē šodien mūsu sanāksmē, un es ceru, ka blakus kaut kur man atrodas protokolists, par četrām prasībām, kas ir nepieciešams, lai Latvijas cilvēkiem celtos labklājība. Un pirmkārt, tas ir uzdevums mūsu labklājības ministrijai. Mūsu labklājības ministrijai cīnīties par garantētā minimālā ienākuma nodrošināšanu katram cilvēkam valstī. Tas ir smieklīgi, ka šodien šis garantētais minimālais ienākums ir 50 eiro attiecībā pret vairākiem tūkstošiem eiro, kas ir citās Eiropas Savienības valstīs. Šajā brīdī ir jārunā par to, vai mēs varam nosaukt konkrētu summu un prasīt maksimālo, lai 380 eiro būtu katra cilvēka kabatā bez nodokļiem, lai mēs varētu normāli elpot un pēc tam arī vēl strādāt. Šodien Latvijā tiek papildināts un turpināts valsts attīstības plāns, tiek tā kā prasīts mums padoms nevalstiskām organizācijām sabiedrībai, kā labāk dzīvot, kā šo plānu papildināt. Un es teikšu, ir tikai viena nostādne. Mums ir 54% Latvijā sieviešu, mums ir ārkārtīgi liels skaits senioru. Un valsts plānā ir viens no pirmiem punktiem jāparēc, ka ieguldījumu valsts labklājībā un attīstībā dod tieši šie pieredzējušie seniori ar darba stāžu, ar labu veselību, ar interesi par to, lai varētu dzīvot pašu labāk un viņu ģimenes labāk. Un tas ir tas punkts, nevis kaut kāda formāla ieraksti, kas netiek pēc tam izpildīti. Vēl ļoti aktuāla pozīcija ir cīņa pret attieksmi, pret vārdarbību, pret sievieti.
Šodien visi saimas deputāti un valdība ir gandrīz vai pārbijušies no saimas Stambulas konvencijas parakstīšanas, ratificēšanas. Kāpēc ir vajadzīgi ratificēt šo konvenciju? Tajā dominē viens vārds – vardarbība. Un kas patiesībā ir vardarbība pret sievieti? Tas sākas jau ar to, ka sievietei šodien, kas ir nostrādājusi 45 gadus par skolotāju, ir pensija 280 eiro, par ko ir vienkārši jāsmejas, jo jautājums ir, cik sievietei paliek naudas kabatā ēšanai pēc komunālo pakalpojumu nomaksāšanas. Vardarbība pret sievieti ir arī gadījumā, kad tiek ierobežots medicīniskajā aprūpē skaidrs diskriminācijas pazīmes, kad sievietei, piemēram, ar onkoloģisku saslimšanu virs 70 gadiem nav tiesības pieteikties uz bezmaksas pārbaudēm. Un tam līdzīgi diskriminējuši momenti medicīnas aprūpē ir ļoti raksturīgi tieši pēc vecuma pazīmēm. Trešais, ko es gribu uzsvērt, ka ļoti svarīgi ir, lai netiktu diskriminētas sievietes darba vietā neatkarīgi no vecuma, īpaši pēc 50 gadiem, īpaši pensijas vecumā, kuras grib un vēl strādāt. Te ir runa par to, ka lēmums pieņem ļoti jauni, nepieredzējuši un pat slikti latviešu valodu zinoši ierēģi, kuri diskriminē cilvēkus Latvijā, kuri spēj pacelt mūsu sabiedrības dzīves līmeni. Un nākošais pēdējais punkts, kas patiesībā ir vissvarīgākais, pēc Stambulas deklarācijas ratificēšanas ir ļoti nepieciešams pacelt atkal un atkārt jautājumu. Un šeit es priecājos, ka klāt ir Bačs kundze, Rēra kungs, ka Eiropas sociālā harta Latvijā ir jāparaksta un jāizpilda pilnībā. Un valdība, kas to ir agrāk solījusi vēlēšanās, to atkal vēlas tā kā notušēt. Bet šajā Eiropas sociālā kartā ir Latvija neparakstījusi punktu, ka ir īpaši atbalsts veciem cilvēkiem. Tas nozīmē arī finansiālu atbalstu. Tas no mums tiek slēpts. Līdz ar to es tagad uzskatu, ka mums kopumā ir ar valdību, ar pašiem saviem spēkiem ir ļoti daudz darba tieši no politiskā, no likumdošanas viedokļa, lai pēc tam arī būtu ienākumi mūsu maciņos. Paldies! Paldies! Tagad vārds tiek dots Latvijas pensionāru federācijas pensiju komisijas priekšsēdētājam, kurš pārstāv arī Jelgavas novadu Jānim Felsbergam. Labdien, kolēģi pensionāri! Es pārstāvu arī Zemgales pensionāru apvienību, tā kā mana runa būs plašāka, jā. Es pirms šīs mītiņa tikos ar ļoti daudziem pensionāru pārstājiem. Viņi teica, Jāni, nerunā tik emocionāli, kā tu parasti runā, jo ar pieri to sienu, kas ir radīta apkārt mums, tu tāpat neizcitīsi. Paldies viņiem par padomu. Es tik gribu pateikt, jūs redziet šeit Baltie krusti. Šie cilvēki ir atnākuši protestēt par to, ka Latvija ir Eiropas Savienības valsts ar vislielāko priekšlaicīgo mirstību visā Eiropas Savienībā no ārstējamām slimībām. Latvijā katru gadu priekšlaicīgi nomirst 14 tūkstoši iedzīvotāju. No tiem 8 tūkstoši ir vairāk nomirst nekā Eiropas Savienība, jo arī tur ir priekšlaicīgā mirstība, bet Latvija ir pirmā vietā. Tas notiek tāpēc, ka Latvijas valsts neatvēl inovatīvas, tas ir jaunas, modernas zāles to slimību ārstēšanai, kur šīs zāles burtiski izārstē slimību. Jūs, ja daži ziniet un informāciju saņemuši, ka C hepatīte jau Latvijā ar jaunajām modernajām zālēm šogad izārstēti pilnībā, 75 cilvēki, līdz šim tikai viņiem uzturēja. Tādu kā, nu, pie dzīvības uzturē, un tad gaidīja kaut kādu lielu pakāpi, kad viņa sasniegs un kad viņa vairs nevar atgriezties, tad kaut kādu zāles tika dots. Tāpat ir ar ļoti onkoloģiskām slimībām, ir modernas zāles, kas ļoti aizskaivē, arī pilnīgi aptur šo vēža turpināšanos. Ja mēs atceramies, tad 1941. gada 14. jūnijā no Latvijas izveda 15 tūkstošus cilvēku, bet ieklausieties vārdu izveda, bet nenomērdē. Šodienu mēs atceramies kā sēru dienu. Katru gadu mēs velkam Latvijas karogu ar sēru lentītēm. Šos 14 tūkstoši priekšlaicīgi mirušos mēs neatzīmējam nekā. Un tie lielākā daļa šeit klātiesošo pensionāru
paziņas kolēģi, jo tas vecums ir tāds, kur vajag valsts palīdzība ar to pensiju, ko mēs saņemam. Mēs nevaram savas visas chroniskās vecuma slimības izārstēt. Un šajā sakarībā es arī vēl gribēju pajautāt tā, mēs tikamies jau 13. Gadā šajā pašā laukumā, septembra mēnesī, ar savām prasībām, kā uzlabot pensionāru dzīvi. Un man jautājums, kāpēc mums bija jāatgriežās 16. Gadā vēlreiz, jo mums bija 14. Gadā, 2014. Gadā bija Saeimas vēlēšanās, un mums bija izvēle ievēlēt labākus cilvēkus valdībā, Saeimā. Mēs varam izvēlēties tādus deputātus, kas varbūt kalpotu visai sabiedrībai. Mums bija izvēlēties, nu, ierobežot izvēle, bet mums bija izvēle izvēlēties mazāko ļaunumu no to, ko mums piedāvē. Un izrādās, ka mēs katrs izvēloties mazāko ļaunumu, kopā esam ievēlējuši diezgan lielu ļaunumu. Tikko pirms manis runāja par pensiju indeksāciju. Nu, pensiju indeksācija, kas 250 eiro pensija, šogad būs uz papīra 4,76 eiro, pēc nodokļa atņemšanas, jo no pensijām, kas ir mazākas par iztikas minimumu, tas ir no nabadzībām pensijām, jo projām Latvijā atņem 23% iedzīvotie ienākumu nodokļi. Mēs varam lepoties pensionārkiem, mēs maksājam tikpat lielu iedzīvotie ienākumu nodokļi 23% kā Latvijas bankas prezidents Rimšēviča kungs, jo viņam alga ir 14-15 tūkstoši mēnesī. Es arī gribu aplaudēt, kādi mums ir tie vadītāji. Un taisni jābrīnās, ka mūsu ievēlētie deputāti nevarēja saprast, ka šogad viņu pašu lēmumu dēļ no 1. jūlija ir pieaugusi PVN par dzīvokļu apsaimniekošanu, kas ļoti daudziem pensionāriem prasa papildus, sākot no 4 un vairāk eiro izmaksu. Viņi nesaprot, ka no 1. augusta mums ļoti daudziem pensionāriem pieauga tās augtais elektrosadaļas tīklu pieaugums, kas ļoti daudziem prasa 4,5 eiro un vēl lielāku pieaugumu. Tātad kopā no tiem diviem skaitļiem ir 9 eiro pieaugums tikai šogad. Pagājušajā gadā mums ieviesa brīvo tirgu elektrībā. Tur bija pieaugums sākot no 5 un vairāk katram pensionāram, kas pagājušajā gadā bija vēl mazāka kompensēta. Līdz ar to mums ir uzkrājies jau ļoti liels nekompensēts dzīves dārdzības pieaugums. Mums pensionāram dzīve paliek dārgāk ar katru dienu. Mums jau nav šodien atgriezti tie 2009. Gada krīzes gados pieņemtie mūsu dzīvi sadardzinošie lēmumi. Tas ir pacientu iemaksas. Mēs maksājam Eiropas Savienībā vislielāko pacientu iemaksu pret saviem ienākumiem. Un arī pensionārs, kuru pensija pārsniec 128,06 eiro, ir spiests maksāt pilnu pacientu iemaksu par savu ārstēšanu slimnīcā 10 eiro dienā. Tepat blakus mums ir Igaunie, kur maksā eiro 75 dienā. Un nepavēlti Valkā no 4500 iedzīvotiem, šobrīd jau vairāk kā 1200 reģistrējušies savu deklarēju savu dzīves vietu Igaunies Valgā. Jo tur viņiem ir ārstēšanās krietni mazāka, minimālās algas tur ir krietni mazākas, algas tur ir pa 200 eiro lielākas, ja tu esi deklarējis Igaunijā. Viņi vairs nemaksā Latvijai nodokļus, viņi mums vairs neatbalsta. Mēs runājam par kaut kādiem bēgļiem, kas tur mūk prom no Latvijas. Mums paši latvieši cilvēki mūk prom jau no Latvijas, tie, kuram ir iespēja. Ja? Ko es vēl gribu teikt? Nu, pēc manis došana uzstāsies vēl deputāti. Ja? Mums 16. maijā Reira kungs apmeklēja Latvijas pensionāru federācijas domes sēdi. Un viņš teica, ka viņam ir divi būtiski tās problēmas, kuri mēģinās risināt. Viena ir sociālajā jautājumi, tā jau skaita arī pensiju pieaugums, un otra ir veselības uzlabošana, veselības pieejamība, kas mums ir ļoti zemā līmenī. Un mēs esam atpakaļ Reira kungs slepenēja valdības sēdē, kur izskatīja 2017. Gada budžetu, nobalsēja, ka tā viņa prioritāte tiek samazināta. Solīto, ka šogad būs veselība valdības prioritāte, pārcēla uz nākošo gadu.
Un Reira kungs nobalsēja, ka 46 vai 5 miljoni būs tikai šo nākošu gadu 2017. Gada veselības aprūpē. No tiem 16 miljoni aizies Stradiņu slimnīcas otrās kārtas celtniecībai. Un tikai 11 miljoni ir kā sola mums, pacientiem, kam nav naudas, lai ārstētos izreitinēt. Mēs esam apmēram 2 miljoni iedzīvotāji, tad ir izdaliet 11 miljoni ar 2 miljonu iznāk. Nākošu gadu mums katram valdība uzlabošana, veselības uzlabošana noziedos 5,5 eiro. Bet atcerēsimies, ka šī pati valdība maija beigās un jūnija sākumā, lai glābtu piena saimniekus no piena cenu strauju samazināšanas, pieņēma lēmumu atbalstīt piena saimniekus ar 6,19 miljonu atbalstu, kur katrai govi iznāk 43 eiro. Lūk, kā mēs esam novērtēt šajā Latvijā. Es negribu nekādus novēlējumus šai valdībai un prasības, mēs esam to tik daudz teikuši. Mēs esam pierakstījušies jau gadu un 3 mēnešus iepriekš pie pieņemšanas Vējoņu kungam. Mēs šodien nezinām, kad mūs prezidents pieņems. Mēs esam saņēmuši federāciju vēsturi, ka viņš mūs pieņems. To mēs zinām, jā. 4 mēnešus jau mēs gaidām ar pieņemšanu pie ministru prezidenta Kučinska kunga, jo mēs gribam pirms budžeta pieņemšanas izrunāt tomēr šos sasāpējušos pensionāru jautājumus un arī vēl neesam saņēmuši atbildi, vai mēs tiksim uzklausīti. Mans novēlējums tā vietā, lai lūgtu kaut ko valdībai un prasītu, ir pensionāri 2018. Gadā būs Saeimas vēlēšanas. Ja jūs negribiet atkal stāvēt pēc pāris gadiem šajā laukumā, domājiet ar galvu, ar ko jūs balsosiet. Paldies! Paldies! Vārds tiek dots Indulim Balodim, kurš pārstāv Cēsu invalīdu biedrību. Sveicināt cienījumie sapulces dalībnieki. Varējāt jūs būt kuplākā skaitā. Šeit jau nav visa Latvija. Invalīdu pensionāri Latvijā ir apmēram 500 tūkstoši. Ja ne vairāk, tur plus mīnus. Bet ne par to iet runa. Runāšu šoreiz visas Latvijas invalīdu biedrību vārdā. Mēs arī esam tie paši pensionāri ar piebildi, kad slimi cilvēki. Bet ne par to iet runa. Iet runa par valdības darbu līdzinējo neatkarības gados. Saeimas, valdības un arī esošo darbs ir vērtējams ar mīnusu zīmi. Absolūti mīnusu zīmi, absolūti visās jomās, kur pat minimālās darbalgas būtu par daudz. 20 gados mēs esam uzrakstījuši daudz priekšlikumus un pieteikumus, kā uzlabot invalīdu un pensionāru dzīves kvalitāti. Diemžēl atvainojos, ir absurda atrakstīšanās, pieņemsim sekojuši. Mēs nevaram pieņemt citu valstu pieredzi, jo pie mums tas nebūs tiesiski. Nu, tas ir absurds termins, kā tā var runāt. Otrs, mēs uzskatām sekojoši, ka valsts kalpus mēs esam pieņēmuši darbā, un viņiem būtu jākalpo saviedrības interesēs, bet ne tikai savā šaurajās. Solījumu teiksim, ir bezgalu daudz, tāpat kā koalīcija līgumā vai deklarācijā. Tiek solīta leiputrija, bet praktiski darbos ir naudas un varas kāre un punkts. Nu tā turpināties nevar. Esam uzrakstījuši arī priešlikumus par penziju formulas nepareizo interpretāciju, ko tur dar. Nē, tas netiek ņemts vērā, mums ir čīlis un tas ir viss optimālākais. Tās ir galīgas blēņas. Un lai neaizskavētu jūsu uzmanību, to ir 13. Saeimas vēlēšanas. Cienīmie kungi un dāmas, būsim vienoti. Un tad mēs ceram, ka daudzi no esošajiem 13. Saeimā vairs nebūs sastopami. Paldies par uzmanību. Paldies. Un vēl vārds tiek dots Saldus pensionāru biedrības priekšsēdētājam Kārlim Sergejevam. Paldies.
Nu, laba diena visiem un salds sveiciens, var teikt, no saldas. Mēs esam sanākuši šeit, lai prasītu divas prasības. Jā, prasītu valdībai un Saeimai. Tātad pieprasām, neatliekami ieviest valsts finansētu veselības aprūpes sistēmu pensionāriem. Bija bikli mēģinājumi 13 gadus atpakaļ, bija pagājušo gadu biklis mēģinājums. Šie ministri, kuri mēģināja ieviest, tika norakstīti dažādos veidos, jo kā var ieviest veselības apdrošināšanu, ja patreiz, nu nav taču ko slēpt. Ģimeņas ārstiem ir pierakstīti pat līdz 4-5 tūkstoši pacienti, un puse no viņiem ir mirušās dvēseles. Valsts met naudu iekšā melnā caurumā. Šogad ar 70 miljonus prasa pagaidām, bet ar to neapmierināšoties arvabiedrība prasa. Bet piedodiet, loģiski, vai ārsts var apkalpot 5 tūkstošus vai 4 tūkstošus, ja dienā viņš pieņem tikai 20-25 un 5 dienas nedēļā. Viņš jau praktiski tūkstoti gadā nevar apkalpot. Tad valsts met naudu iekšā melnā caurumā, tā ir mūsu nauda. Šogad no labklājības ministrijas budžeta prasa vai lai iet maksā vai ne. Nu, tas taču nav normāli. Audītu izdarīt visu pretīm, esot cilvēku tiesību, datu aizsardzību un kas tik nav. Pa priekšu šajā melnajā biznesā veselība ir jāprasa, lai izdara audītu pārbauda, cik tad īsti cilvēki ir reāli pierakstīti, cik no viņiem ir dzīvi uz šeit. Un tad runāsim par to, ka trūkst nauda. Naudu šķiež pa labi, pa kreisi. Nerunāsim par uzpūstajām algām, kā saka, šiem te visādiem medicīnas iestāžu valdes priekšstādētājiem, kuriem visiem ir rakstām pat ar 500 cipariem aldziņas. Tāpat par attiecībā uz pensijām. Nu, ir rodas jautājums, vai mēs esam bagāta valsts vai nabadzīga valsts? Nu, mums, lai saņemtu ziņas, cik novadā ir pensionāri, cik katrā pagastā pensionāri ir un kāda ir vidējā pensija, tas ir valsts noslēpums. Vācijā, Francijā tas nav noslēpums. Es attaisu vaļā kompjūterā attiecību failu un nolasu. Jā, mums jau ir ko slēpt, jo 19 tūkstošu pensiju, valsts pensiju, es neatradu ne Francijā, ne Vācijā, bet Latvijā ir cilvēks, kurš saņem 19 tūkstošus mēnesī. Tātad mēs esam super bagāta liela valsts. Pareizi saku. Tai pašā laikā viņš esot godīgi nopelnījis to. Un tātad mēs šeit klātasošie ar savām 220, 250, nu maksimums 300. Man ir jautājums, paceļiet rokas, kam šeit ir 300 pensija bez piemaksas. Vēlna! Nevienu roku neredz, vienu! Iedomājieties! Tātad, praktiski, līdz tai saucamai vidējai pensijai, ko saka vai ne, ar šādām indeksācijām kā šogad, mums nav ko cerēt. Nu, nav ko cerēt taču, ko tad? Tagad šogad labi, 200 eiro pensija pieliek 3,5 eiro, bet 1,5 eiro mums atņem sadales tīkli visiem lauciniekiem. Bet ieklausaties tikai nabadzīgajiem, kuri mēs taupam enerģiju, bet Mārupas, Carnikavas, Ādažu pilīm no mūsu naudiņas piemaksā 5-6 un vairāk eiro. Tas ir atrodams sadales tīklu mājas lapās.
jo esot izlīdzinātais maksājums. Vai tā nav nekaunība? Ar meliem dabūja cauri šo te, ka vajag līniju apkalpošanai visiem maksāt. Bet izrādās, ka maksā dziļie lauki, un kas tērē maz. Tad jautājums ir, kur ir ministrija attiecīga, kuras pakļautībā ir šis uzņēmums, ka tā var ar meliem panākt uzņēmumu. Tur ir jāprasa Saeimai, uz ko skatījās, ka tā var rīkoties. Tātad mums praktiski iznāk tiem, kam 200 ir, kad reālais pielikums ir 2 eiro. Nu kas ir 2 eiro? 2 litri piena, pusotra kukulīša maize, jāizvēlās, ko ņems, ne? Tā viņš ir. Pat, piedodiet, pat pus kilogramu mēnesu nevar nopirkt, tikai knapi 300 grami. Tātad padomājiet, tiešām ir jautājums. Domājiet, ka nāk, jo tagad tuvojās pašvaldība vēlēšanas. Un mošķi visādi jau sāk sklaidīt apkārt un sevi slavināt. Nu neuzķeraties, neuzķeraties uz saldām mēlēm. Domāsim, jo mums visiem ir galvas dotas un smadzenes. Domāsim, analizēsim, vai tas cilvēks, kurš sola medus kalnus un piena upes, vai viņš to var iedot. Pēc tam būs Saeimas vēlēšanas. Pareizi te visi aicināja. Domāsim, par ko balsojam. Domāsim. Paldies, pūtmai. Paldies. Ja ir vēl kādi cilvēki, kas vēlas parakstīties par tām prasībām, par kurām mēs šeit runājam, tāda iespēja ir mūsu teltī. Tur ir iespējams arī saņemt Latvijas pensionāru federācijas tādus vienkāršus bukletiņus, kurās ir atrodama informācija par tām prasībām, kas ir izvirzītas jau vairāk gadu garumā valdībai Saeimai. Tā kā lūdzu, izmantojiet to, bet tagad es vārdu gribu dot Latvijas Republikas labklājības ministram Jānim Reira kungam. Labdien, visi klātesošie! Es gribu pateikties Latvijas pensionāru federāciju par šo organizēto mītiņu. Es gribu pateikties Latvijas pensionāru federācijai par šo organizēto mītiņu. Es piedalos pirmo reizi šajā mītiņā un uzskatu, ka šis ir ļoti vērtīgs un labs pasākums, lai tiktu sadzirdētas pensionāru balsis. Es varu pateikt to, ka mēs šogad labklājības ministrijā esam veikuši divus ļoti nozīmīgus darbus sadarbībā ar Sociālo darbu lietu komisijas Saeimas. Tas ir, mēs esam veidojuši jaunu pensiju indeksācijas sistēmu, atgriežot indeksāciju pirms krīzes laikā, kas ir 50%, nevis 25%, kā bija. Un arī otrs ļoti nopietns risinājums bija izmaksāt krīzes laika pensijas, kas bija 2010. Gadā piešķirtas. Tagad sadarbībā ar Sociālo darbu lietu komisija tiek strādāts pie vēl viena ļoti nozīmīga jautājuma, kas ir tieši pensionāri viens no uzstādījumiem vai prasībām. Tas ir veidot sistēmu, kur cilvēki ar lielāku darba stāžu saņemtu atbilstošākas pensijas. Un arī tas tiek darīts, un šo mēs veidosim kā risinājumu indeksācijas palielināšanai, tātad tiem cilvēkiem, kam būs 30-40 gadu darba stāžs, indeksācija būs straujāka. Lai šo visu risinātu un lai arī palīdzētu jūsu prasības tālāk virzīt gan parlamentā, gan valdībā, es domāju, bez jūsu atbalsta, bez jūsu nostājas uzstājīguma ir grūti. Un tāpēc es esmu nolēmis arī atjaunot senioru padomi pie labklājības ministrijas, kur aicināšu visu reģionu pārstāvjus
pulcēties un tad kopā izstrādāt taktiku un to redzējumu, kā mēs varam aizstāvēt labāk savas intereses. Tā kā caur Latvijas pensionāru federāciju, tad es arī aicināšu reģionus un atjaunosim senioru padomu. Paldies jums visiem par līdzdalību. Paldies! Paldies ministra kungam! Un tagad es gribu dot vārdu Latvijas Republikas Saeimas sociālo un darba lietu komisijas priekšsēdētājai Aijai Bačas kundzei. Lūdzu. Cienījamies seniori, kā teica Felsberga kungs, jūsu priekšā viena no tiem, kurus izvēlējās kā mazāko ļaunumu. Tā nu tas ir. Es pilnībā saprotu, ka visi ļoti gribētu, un tas būtu taisnīgi, lai pensijas varētu palielināt tūlīt uzreiz un ievērojam vairāk nekā tas ir šogad. Bet es jums teikšu, ka Sociālo un darblietu komisija ir nolēmusi, ka sadarbībā ar Labklājības ministriju mēs aicināsim šurp oktobra mēnesī statistikas pārvaldi un prasīsim, kā viņiem izdodas izrēķināt, ka gada inflācija mums gandrīz nav, bet turpat vai deflācija. Mēs gribam zināt, lai viņi pastāst, kā tas tiek Latvijā rēķināts. Jo indeksācija jau notiek ņemot vērā inflāciju un augstu palielinājumu koeficientu. Un vienīgā lieta, kuru es gribētu šodien jums lūgt atbalstu un jūsu piekrišanu. Un manuprāt, nekad mēs nevarēsim pacelt pensijas pienācīgi tikai ar indeksāciju. Manuprāt, tā lielākā vaina ir iedzīvotāja ienākuma nodokļa neapliekamajā minimumā, kas pensijām pašreiz ir 235 eiro. Esmu runājusi ar Finanšu ministriju un Labklājības ministrijas atbildīgiem ierēdņiem. Viņi ir gatavi atbalstīt, bet tādā gadījumā mums visiem kopā, es domāju, arī šodien sapulcē būtu jāpasaka, ka tās pensijas, kuras ir līdz 300 eiro, būtu neapliekams ar nodokli, bet tās, kuriem ir vairāk nekā 1000 eiro mēnesī, nu lai paliek piemēram kādi 90 eiro neapliekamais minimums. Ja mēs teiksim, ka ļoti lielām pensijām neapliekamais minimums vispār nav vajadzīgs, arī tas iespējams būtu taisnīgi, bet tad mēs būsim spiesti iet uz satversmes tiesu. Ja jūs būtu gatavi atbalstīt, ka lielajām pensijām, vai vismaz tām, kurām jau ir 400, 500, 600 un vairāk eiro mēnesī cilvēkiem, es pilnīgi saprotu, ka viņi to ir nopelnījuši, maksājot lielus un ļoti lielus nodokļus, bet man gribētos teikt, ka pašreiz visgrūtāk ir tiem senioriem, kuri saņem pirmā līmeņa pensiju. Līdz 96. Gadam, kuri pensionējušies, un vismaz līdz 2009. Gadam. Tur pensijas ir vismazākās, tiemžēl arī pie maziem darbstāžiem. Bet manuprāt, tā ir vienīgā iespēja, lai mēs varētu nodrošināt, ka seniori maciņos mēnesī saņem vairāk. Varbūt šodien jums tā to ir grūti pateikt, bet es noteikti to vaicāšu arī mūsu komisijas deputātam Andrim Siliņam, jo viņš jau šodien jūsu priekšā ir, kā saka, vienā reklāmā divi vienā. Viņš ir pensionāru federācijas priekšsēdis un Saeimas sociālo un darblietu komisijas deputāts. Ja jūs savu domu un savu viedokli varēsit nodot Siliņkungam, vismaz līdz šī mēneša beigām, es būšu jums ļoti pateicīga. Cienījamie seniori, es ļoti labi saprotu jūs prasības, bet diemžēl, nauda valstī ir tik, cik ir. Iespējams... Tūlīt, es dzirdu, pagaidā var dzirdi, man problēma nav.
Valdība šonedēļ, varbūt jūs teiksit arī tas lēmums ir nepareizs, bet valdība šonedēļ no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem 10 miljonus novirzīja kompensējumiem medikamentiem. Varbūt tikai tāds sīkums, bet tomēr paldies, ka uzklausījāt, visu labu! Paldies, Barčas kundzei! Es varu apsolīt publiski, ka Latvijas pensionāru federācija vienmēr ir iestājusies par to, lai meklētu objektīvus un tādus risinājumus, kuri ir reāli izpildāmi un reāli realizējami dzīvē. Un tādēļ es domāju, ka arī uz priekšu Latvijas pensionāru federācija iestāsies par to, lai mums būtu nepārtraukta kustība uz priekšu un varbūt, lai vistuvākajā perspektīvā beidzot senioru problēmas kļūtu par prioritāti numur viens mūsu valstī. Bet es gribētu vēlreiz atgādināt tiem, kur vēlas parakstīties, tātad ir vēl darbojas mūsu telts, ir pieejami tur arī bukleti. Es saprotu, ka mēs esam jau šeit vairāk kā stundu, pat pusotru stundu, tie, kas pirmie ir atbraukuši. Un es gribētu teikt, ka tie paraksti, kas ir savākti, tiks vistuvākajā laikā, praktiski nākošajā nedēļā, nodoti attiecīgām institūcijām, Saimai un valdībai. Un arī tiks apkopoti visi priekšlikumi, kas tika šeit izteikti. Arī tie priekšlikumi, kas ir rakstīti šeit te uz plakātiem. Un viss tas tiks kopā iesniegts valdībai un Saimai. Es gribētu lūgt visus klātesošos. Mēs esam devuši solījumu Rīgas domai, saņemot atļauju pulcēties, varētu teikt, vienā no centrālajiem pilsētas laukumiem, ka mēs atstāsim pēc savas sanāksmes sakoptu vidi. Tādēļ es lūdzu neko šeit neatstāt un, kā saka, atstāsim tiešām šeit patīkamu vietu, kurā, kā mēs zinām, pulcējas arī ļoti daudz mūsu valsts ārzemju viesu. Ja kādam ir radušās kaut kādas sīkas medicīniskas problēmas, ir pieejami arī pirmās nepieciešamības medikamenti mūsu teltī, un vēl kādu laiku mēs turpināsim darboties, bet patreizajā momentā es gribētu vēlreiz pateikt paldies visiem, kas atrada iespēju ierasties uz šo te pasākumu. Liels paldies tām pašvaldībām, kuras ar transportu atbalstīja savas senioru organizācijas, lai šeit ierastos. Un visbeidzot, es gribētu dot vārdu savai vietniecei Dzintrai Žildei, lai viņa sniegtu vienu, nu, visnotaļ patīkamu paziņojumu visiem senioriem. Labdien! Ar daudziem jau es esmu personīgi sasveicinājusies, bet tagad gribu teikt visiem brīvi sveiks un paldies, kad esat kopā un paldies, kad mēs tik lielā pulkā atceramies, ka mēs kopīgi varam padarīt un veikt ļoti lielus darbus. Katram notikumam ir arī beigas un katram notikumam ir arī, teiksim, saldais ēdiens. Un es gribu teikt vienu ļoti skaistu, jauku ziņu vēstīt, ka katru reizi, jau 5. Gadu, rudenī pensionāru federācija ar mūsu Ainas Verzes priekšsēdētājs, kas ir jau ilgus gadus mūsu godpriekšsēdētāji, ir ar Rīgas domas akceptu, ir atbalstīts šis mūsu 5. Gada dienas pasākums, zelta, katru zelta rudentiņu. Un šis ir pensionāra ansambļa sadziedāšanās pasākums. Es solīju aizvakar, esot Rīgas domē, ka ņemot vērā, ka tas ir šodien tāds liels notikums,
kad es spēšu un pratīšu pateikt paldies par līdzdalību mūsu organizētajam pasākumam, kas notiks oktobrī. Jūs esat visi mīļi gaidīti un aicināti, gan kā dalībnieki, tur ir savi noteikumi, gan kā arī klausītāji. Bet tagad, ņemot vērā, ka viss jau ir tā saprotu beidzies, un tomēr ir jābūt svētku noskaņai, ka mēs esam spēruši vienu solu un esam veikuši lielu, lielu tādu virzienu uz priekšu, lai mūs neaizmirstu. Tādēļ skanēs dziesmas, dziedāsim kopā un priecāsimies par to, ka šodien mēs esam šeit. Gulbenieši jums ir sagādājuši daudz skaistu dziesmu. Dziedāsim kopā! Paldies! Sēdējā pļavas un sīls, tu bet
ticēju laimei un tev. Vai vien, vēl? Varam? Vēl vienu, vai? Manam divas.
Tā, un Kas tur ir? Parakstiņi. Es jau parakstīju. Nedod skundzes arī vienu. Kādā tam būt rozmātrot, ja tad sami šeit? Mēs patom sabīrjom, a patom saim tādīmi, ja postarāt smātrot. Jāsno. A za žinu možno расписаться? Ну, от чего-то особенное, конечно, нельзя. Но если... Нельзя, да? Ну, у меня подпись почти такая, как у меня. Ну да, скажем, вот. Что один-два раза значит, подписался. Нельзя. Все, ладно, все хорошо. Да. Ладно. Она тоже ей 75 лет, и вот отработает 53 года, а пенсия 200... 48 лет. Главное, что обидно, что чиновникам с ГД дают сейчас повышенную зарплату, а пенсионерам посвящался. Откуда Рига? Рига. Спасибо за вашу работу. Viss ražotnes, re, ka lauksaimniecība tagad arī izputēšana. Nu, lauksaimniecība neizputēs, bet, teiksim, celtniecība, viņa praktiski 80% dzīvo no Eiropas valsts. Ja viņas nebūs, tad arī celtniecības firmas būs nāksies sašaurināties. Mums tāda Orbāna nav. Orbāns pateica, ne, un viss. Un neviens jau neko nevar padarīt. A mūsējie noklanās tikai nošķeldās. Lai jās sirstiņu visi kārtībā. Iedos vēl vien sievā, jā? Stop. Sorry, dabūj jau. Gaiši dod atpakaļ. Nē, tas ir kukkos. Vajag kundzei, jāvajag. Kundzei nevajag. Ja mēs nevaram paši izdomāt, tad paskatīsimies, ko lietuvieši dara. Un ko dara Rīgauņi, no? Bet viņi tak to nevar izdomāt. Tur arī par domiem. Visur ir dumi, nav jau gudri, bet smadzeņu tauta. Tā ir tauta, kam tikai gals, ka uz smadzenes pat nav dots. Jā. Pie ielas. Jā, nu labi, es aiziešu. Es esmu pie telts. Nu, es vēl filmēju, jā. Jā.
Nu, pagaidi, jā. Ko jūs personīgi varat pateikt arī? Personīgi, ko varat pateikt? Personīgi es varu pateikt tikai to, ka nekavējoties rīt no rīta uz galda, lai būtu papīrs, prasīt no deputātiem, ka krīzes iztikas minimums ir 400. Krīzes iztikas minimums, lai latvieši varētu paēst, nopirkt zāles un nomaksāt dzīvokli. Es jau nerunāju, ka man vajag arī 40, lai man būtu plāni, lai es reizi mēnesi uz frizēta var aiziet. Un, ja ir jāārstējās, latvieši maksā tik pats, ir komunistiskās partijas Brigmanis no savas almas par ārstēšanos. Tas taču ir amorāli. Cik mēs ilgi varam paciest, ka mūs joprojām pārvalda Kremļa sarkanie komunisti? Liels paldies pa vārdiem no sirds. Nu, jā, es pēc gadiem vēl neesmu pensionāra, bet es saņemu pensiju, jo man ir otrā grupa, un tā pensija man ir paldies, es viņu patiesi iestrādājusi, ir pietiekoši tāda pieklājīga, bet kāda jēga man no tā, ja man kā es saņemu viņu, tā precīzi puse man aiziet par dzīvokļa izdevumiem. Tur būtu jāpadomā, kā samazināt visas šīs izmaksas par dzīvokļa visiem pakalpojumiem. Tāpat elektrība arī, nu tā ir kaut kāda muļķība vispār. Ka tagad tie, kas vismazāk tērē, mums būs jāmaksā vairāk nekā tie, kuri daudz tērē, viņiem mazāk. Nu, es vispār šito nesaprotu. Tā jau ir matemātiska kaut kāda muļķība. Liels paldies! Liels paldies jums! Turamies! Klātei, tad dod savas olas pačām dēļ, cik tu ilgi to tautu tur badā turēši. Un tā jāiet pie tā Kučinska. Ko viņš Kučinskas jau nav. Kā var šodien pensionāriem maksā 200? Tur taču rāk par ko paēst. Tas ir daudz, ja man būtu 200, es roku būtu. Nē, nu, ja 40 gadu būtu slūdu. Es vairāk kā 40 gadus nostrādāju. Izplēšās. Mūs tos vienaudzīt, nezināšanās. Laibums arī, jā, laibums arī. Un neticība. Vai man, nē, no, kur te portīt? Kur te šitā te runāt? Tātad mūs labklājība, to nevajag saistīt. Mums jāpēc nav tiesība. Mums vispār nav savas valdības. Un nenāk te sāicināt kaut kādā tiesībā mēs varam runāt, ja mūs Kremļa komunisti pārvalda. Visi te pārvalda. Mums nevajag atā vēlēt. Latviešu tautas Lepkavas mazdēls. Viņa vecstēvs Ušakovam ienāca te ar tankiem, kurš te latviešu izkāla. Bet roku bučo viņam un viņu vēlē, un pensionārus nopirka ar vietu. Bet Rīgā ir 30% latviešu un 70% okupanti, tie arī vēlē. Un nopirka viņus ar ierēģi okupācija, virzīgā pārvēlē. Tas ir kaut kādā novadā, viņam faktiski nepiekāpšas sociālā līdzība, viņam ir bērni. Sociālā... Tā nav, tas ir no bērniem, no atkarības sociālā policijas, atkarības tikai no rīmēm. Tas ir nekāda bērna. Bet es esmu sadūrusies ar to, ka, piemēram, ir tāds sajūta, vai nekad tad, ja man ir bērni, tad man valsts nav. Tad ir tikai mani bērni. Nē, pilnīgi nepareizi, ir noteikti liela problēma. Mēs arī ir tādi īpašumi, no tad atsaka sociālo palīdzību, piemēram, tie paši zemes gabalīgi pleķīši, jā, un tad atsaka, kas ir aizpareizi, bet mēs nav neviena normatīva akta, kas teiks, ka, ja ir bērni, tad nav nepalīdz, ne, ir konkrēti summas, virs kurām ir iespēja ir pašvaldībām un sociālo palīdzību, un pašvaldībai nav tiesības atteikti, dēļ bērni.
bet jūs, jā, jā, arī tā, jā, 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 mums jābūt turīgās sievietes, a mums to kur zemēdās, mēs esam strādājuši 40 gadus, tad valstī būtu jānovērtē, tas jā, un es domāju tā, ka priekšlikums par to, ka ja trīs bērni pensijas vecums samazināts ir izskatāms no trīs bērniem, tas ir viens priekšlikums, un jā, tas būtu, jo patreizējā situācijā, ja ir pieci bērni un vairāk, tad ir iespējams 5 gadus ātrāk pensionēties. Tas jau ir novērtējums tā. Bet es domāju, ka tas ir varbūt daudziem nesasniedzams. Un ģimenē, kur ir viens, divi bērni, riskēt uz trešo, ja būtu šādi, tad, piemēram, ka 3 un 4 bērniem varētu no 2 gadiem mazāk pensionēties. Vēl es gribu teikt tā, ja cilvēks nu, pensionējas, viņš uzaucinājas 5 bērnus, ja viņš 5 gadus ātrāk pensionējas, bet viņam sakarā to, ka viņš ir maz strādājis, viņam ir ļoti maza pensija. Un es tieši par to, ja tas, tas ir, ne, tas ir otra lieta, ko mēs arī gribam mainīt, ir sociālās iemaksas māmiņās. Jo tagad ir tikai pabalsts un netiek, jo kā ir jaunās pensijas sistēmās, tā tad ir atkarīgs no iemaksām. Un saņemot pabalsts, iemaksas jau nav tajā laikā. Līdz ar to ir doma arī no budžeta veikt sociālās iemaksas māmiņām, kas ļautu viņām arī šo te pensijas uzkrājumu veidot. Ja, tā kā tā ir arī viena no idejām. Tātad samazināt šo te vecumu par 3 un vairāk bērniem, un otrs ir sociālajie maksājumi māmiņām. Bet arī, nu, teiksim, mūsu paaudzei, vai ne? Mēs esam uzaudzinājuši bērnus, bet faktiski mums nu, nekāda, teiksim, pie indeksācijas tas netiek nekāda. Nu, patreiz tādu projektu nav, un es neesmu saskāries ar tādu prasību. Nu, pārsvarā, kur es esmu bijis, ir bijis prasība mazais stāžs un lielais stāžs mazās pensijas, ko mēs risinām. Tātad negatīvais kapitāls, kas tiek risināts, un pensija indeksācija straujāk. Šie visi trīs jautājumi tiek risināti, bet nu, tādā jā, veidā jau jūs sakat. Tādā veidā, jā, tad jo mums ir jāpaskatās, jo vēl viens jautājums, kurš ir izkritis, ir darbs skaitīgos apstākļos, un tur nevarēja vairāk strādāt, ja viņi saņēma šīs pensijas 25 gados nostrādāt, tad viņi arī nedrīkstēja par nekur strādāt. Ja. Tas atliks risināts, bet šādā veidā bērniem kaut kā savārāk būtu pagaidām nav, bet es domāju, ka tas būtu pamudinoši visām paudzēm, jo galā, nu, teiksim, ja bērni redz, ka tas tiek atbalstīts, jā, nē, nu tas tā. Bērniem jāatbalst vecāku, ko jūs tās? Es runāju par to, jūs, ja bērni redz, ja atbalst, slikti ir bērni. Nu, ir slikti bērni, nu, ko? Nu, slikti bērni, nu, un viss nomierinieties. Tikai neplēšaties savā starpā. Pietiek, ka jūs jau ar mani plēšaties. Es gribu pajautāt. Jūs esat Saeimas deputāts, un tagad ir labklājības ministrs. Pareizi, labklājība mūsu pensijas ir no tā, cik ienāk budžetā nauda, ja? Bet nemaksā, negodīgi cilvēki nemaksā. Pieņemsim tā pati Koļegova, ja? Viņa bija tanī dienestā, vides dienestā, tagad viņu gribēja pārcelt uz turieni. Jūs uzskatāt, ka viņa godīga, ka viņa brāli var atļauties 384, bet nu neapsipinājumi. Tieši pateicoties vienotības. Tādās iestādēs ļoti daudz strādā negodīgu cilvēku, kas iekasē tos nodokļus. Pateicoties vienotības iebilst. Pareizi, jā, to es zinu. Bet sakiet, lūdzu, taču tā kā astoņkājas tādās iet. Skolotāji, kas atstāja dēliņu strādāja ieņēmumu dienestā, bija tā? Redziet, kāda nauda apgrozās, redziet, kur viņa ir, bet ko tas Saeimas deputāti dara, lai tādās iestādēs nestrādātu negodīgi cilvēki, jūs saprotiet? Jūs atvainojat, varbūt jūs esiet godīgs un lai jūs veicās, bet vajag izskaust tos garnaģus, kuri skatās acīs un melo. Un pensionāriem palīdzēt. Es gribu pateikt, mums ir rietumu modelis pensijas, ja, kurš izslavēts, nav tāds kā padomi. Ja. Un es gribu pateikt, ka mēs, vat, piemēram, ja es būtu ārzemēs, būtu ļoti pārtikusi sieva, bet es esmu knapi bez 5 minūtēm bombzene. Nu, tas nav normāli. Nu, kā tas ir pēc šitā, kur jūs pārņemat, it kā no rietumiem, ja, tas modelis pensijas. Ja. Pēc viņa es tagad esmu bombzene. Ja es Anglijā vai tajā pašā vienalga, jebkura
Eiropas, jā. Ja es kā stjordese, vai, ziniet, kad es pasaku tikai, ka es biju stjordese, ziniet, visiem seisīs, visi domā, ka ir darīšana ar ļoti bagātu pārtikušu, nu, nevienkārši pārtikušu, bet pat ļoti bagātu sievieti. Kā, ir, kā tas ir, ka šeit es esmu bez piecām minūtēm bombsanā? Es jums pateiktu, jā, ja mums būtu iespēja uzkrāt sociālo budžetu no Zviedrijai bez kariem. Tad būtu mūsu sociālais budžets. Tas nozīmē, ka neder mums tas. Saprotiet, mums būtu fleksibiliem, izejot no tās apstākļiem, kādi uz vietas ir. Es jums jau vienreiz diskusijas sākumā teicu, ka atcerēsimies 95. gadu, kad visiem noteica vienā pensija, un tie bija 35 vai 45 laki, un viss. Un viss. Un tagad jau ir tomēr par šo laiku pensijas sistēma ir mainījusies, un ir pieaugums. Un jebkura darbība, kas ir gan saimā, gan valdībā, tomēr ir vērsta uz to, lai uzlabotu situāciju, bet viss uzreiz nav iespējams. 20 gadi es ciešu bandāžiem. 20 gadi. Tom 90. gada, 20 gadi, bišķiņ paīlgu. Jūs tu saviet. Nu, tas tas tiek darīts, jo tā tiek. Bet piedodiet man, cik sasaukums varētu būt deklāsāk? Varč, piemēram, cik pagājušais jau, cik solīja pirms pirmām vēlēšanām, atkal soli? Nu, šī gadījumā pagājušajā nedēļā trešdien šis likums projekts tika ļoti nopietni virzīts jau uz nobeigumu, piedalījās arī pensionāri no reģioniem, piedalījās sociālās no labklājas ministrijas, un būs šis likums projekts līdz gada beigumu tiks iesniegts par pensiju stāžu, par stāžu, ka apmēram risinājums būs tāds, ka 30 gadiem indeksācija būs 0,6, tātad 60%, un virs 40 gadiem būs 70%. Šis papildus gadā mani bija gaida. Nu, šitādi vai neredzētos, dota mazām pensijām, 17 miljonu. Tā, vēl viens jautājums. Kad tiks atgriezis, valdība atgriezīs naudu pensijā, ko paņēma? Miljārdu. Kad atgriezīs to naudu? Šī nauda... kad būs atpakaļ, ja mēs varētu normāli dzīvot? Šī nauda ir uzkrājuma veidā atrodas Latvijas Finanšu ministrijas valsts kasē, un tā kā sociālais budžets 2010. 11. 12. Gadā bija ar mīnus zīmi, tātad pensijās tika maksāts vairāk nekā ievaldes nodokļos krīzes laikā, tad šis uzkrājums ir apmēram tagad 400 miljonu eiro. Stabili, lai valsts funkcionētu un pensionāriem būtu miers, ir vajadzīgs līdz miljardam uzkrājums apmēram, bet 400 miljoni ir valsts kasē pieejami jebkurā brīdī. Tā kā uzkrājums ir un nekādas problēmas nav. Man jau tā, labi, bet kad mums ir jānomirs, kamēr mēs sagaidīsim to? Cik gads man vēl jāgaida? Nē,